ANO bēgļu aģentūras mērķi ir nodrošināt, lai bēgļiem tiktu piedāvāti permanenti risinājumi. Tādi, kas ļauj viņiem atsākt cilvēku cienīgu dzīvi. Un visiem cilvēkiem pamatu vajadzības faktiski ir vienādas. Kas strādā šajā organizācijā? Cik daudz? Mums ir gandrīz 10 000 darbinieku, kas ir 126 pasaules valstīs. Un kas, manuprāt, ir ļoti zīmīgi, ka lielākā daļa no viņiem, viņi nesēž birojos, viņi neraksta atskaites, absolūti lielākā daļa no viņiem ir, kā angliski mēs teikt, in the field. Tie ir cilvēki, kas ir šajās bēgļu nometnēs vai robežu zonās, vai tur, kur ir šīs tiešām lielās bēgļu plūsmas, viņi piedāvā pirmo palīdzību, pirmo atbalstu, ūdens, pārtika, medicīna, informācija arī cilvēkiem. Kā lūgt patvērumu, kas ir jādara, kas ir pareizi, kas ir nepareizi. Arī šobrīd šī pārvietošana programma Eiropas Savienības ietvaros arī tur ANO bēgļu aģentūra bieži vien ir tā pirmā, kas sniedz informāciju par to, ka šāda programma ir. Pirms mēs sākām pētījumu, mēs sazinājāmies un aizbraucām ciemos gan mūciniekiem, gan arī sazinājāmies ar iekšlietu ministriju un personālu. Un mēs sapratām to situāciju, ka Latvijā bēgļu krīze nav kaut kas tāds, kas ir pēkšņi paņēmis strauji un Latviju nesagatavotu, pilnībā nezinošu par to, kas ir šie par jautājumiem, jo, kā izrādās, šeit mēs varam redzēt Pilsonības migrācijas lietu pārvaldes sniegtajos datos par pēdējo 10 gadi, šī gada dati vēl nav pilnīgi, patvērumu meklētāju kopējo skaitu Latvijā. Viens no pirmajiem rezultātiem, kas nebija pārāk liels pārsteigums, bet drīzāk patīkams pārsteigums, bija tas, ka Latvijas sabiedrība ir aptuveni var tikt sadalīta pa vidām. Ja mēs dalām tos, kuri drīzāk piekrīt vai spēcīgi piekrīt, ka Latvijai vajadzētu uzņemt bēgļus, tad tas ir gandrīz uz pusēm dalījumi 45 pret 55%. Tas secinājums, pie kura varētu nonākt jebkurš cilvēks, ir, ka mēs varam nonākt līdzīgā situācijā, un tad mums nāksies cīnīties pret necilvēcīgiem apstākļiem un par pašu cilvēcību un par savas ģimenes saglabāšanu, tieši tāpat kā to ir nācies darīt cilvēkiem Sīrijā, cilvēkiem Eritrejā, Irākā un citās valstīs. Pētīcija ir globāla. Tā ir visā pasaulē, latviski, angliski, dažādās valodās ļoti ērti, viegli, ātri parakstāma, neaizņem daudz laika. Tādā veidā katrs cilvēks, daudz ir vaicājumi, ko tad es varu izdarīt bēgļiem? Lūk, šis ir viens piemērs, mums nav jātērē nav nekās.